Par laimi tikai ar izvielu šodien beigusies gāzes noplūde, kādas daudzdzīvokļu mājas pagalmā Talsos iespējams kārtīgi nebija noslēgta viena no tvertnēm, tāpēc gāze izplatījusies ar spēcīgu jaudu, ziņo Talsu televīzija. Šodien ap 3:00 pēcpusdienā Talsos gaisā virmoja spēcīga gāzes smaka. Daudzdzīvokļu mājas pagalmā Dundagas ielā 12 tika konstatēta gāzes balona noplūde. Nekavējoties tika izsaukts valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, kā arī valsts policijas darbinieki, kuri norobežoja notikumu vietu un informēja iedzīvotājus par nepieciešamību evakuēties. Notika gāzes noplūde, aptuveni 5 metru augsta strūkle. Pēc informācijas, kas mums bija, aptuveni pirms stundas tika uzpildīts šīs te gāzes tvertne. Problēma, varētu teikt, ir likvidēta. Tātad ir ieradies uz vietas gāzes dienests, kurš tātad ir aiztaisījis ciet šo te tvertni. Ja. Par laimi šajā negadījumā cietušo nav un apkārtējai videi briesmas vairs nedraud. Šobrīd tiek noskaidrota apstākļi, kāpēc ir notikusi gāzes noplūde. Kristīna Frēmane, Jirds Grenevits, Talsu televīzija.